Ko jāizrok šis labais grāvis. Tā kā jau ceļu pamatni, visi gatavi. Izrakšu šito grāvu, kas te palikās, un tad 200 metri jau būs gatavs līdz tai peļķei. Tagad tā, peļķi piebērām. Tur ir izbraucams, nav pūdeni jābrauc, tagad bērs to platāko vietu šodien. Te jau vēlāk redzēt. Ka bērs šito paplašinājumu te uzbēr to trasi. Bērs te jāved būs no šitās nobrauktuves, te viss jārok nost. Te jau parādīšu vēlāk. Tā jāizrok šis grāvis. Tāds plāniņš tagad. Un tad te būs forši gatavs viss. Sagatavots. Lūk, šādi izskatās. Tā mēģināšu norakt to kūdru, lai viņi tev pabēr to. Arī pilns ar ūdeni. Jā, lai caurtak ir šajā vietā, lai tāks turīgi. Tālūk. Bīberā. Nu, lūk. Te risinājums, te baigā zampa. Viss viņam tā kā apakaļ. Te paplašinājuma vieta ir, nekur nāpers izbērsties. Te ar materiālu bišķi nobloķējuši, lai netek apakaļ. Dabūt šito jāvu ārā, attīrītu apakšu. Ka nav vairs satura to visu ūdeni. Tālāk arī nevar aiztupt. Viņi negribējās tur līdz iekšā muļāties. Jāiet uz priekšu. Tad piepildīs šito paplašinājumu vietu. Bišķi var paņemt no šitās lāņa, arī mums pēc tam piebērst.
baigi augstais slānis. Jā, ūdens jau tur gandrīz līdz malām. Baigi augstais slānis un tas krīt iekšā. Tik liels līmenis. Tur no tās kūdrēnās vietas, no baseina vietas tek ārā ūdens visu laiku. Tas arī tas laiminieks. Baseina rakšana arī būs diezgan jautri padarīšana. To kūdru, noņems to kūdras slāni, tad tur sakrāsies ūdens. Kā to kūdru sametīs sānī, viņi jau visi tecēs atpakaļ. Kamēr viņi tik slāpji ir. Vai arī interesanti būs. Saknes priekšā nevar aizstumt to šķidrot, un it kā bedri jau sākās, vēl varbūt aizticēs. Tā būs labi. Mēģināsim buldzeru kopā. Piestums no tās malas. Lai te tie sūri netek atpakaļ. Nu, lai tur netik pa otru galu uzreizēm atpakaļ. Es domāju, kādu pusi, lai tas ūdens neiekrīt iekšā pēc tam.
kārtēji lielai peļķei. Tā kā kur izraku grāvis. Jā, šitais materiāls viss tur lejā, vēl tur vajag. Šodien sataisīsim šito posmu arī droši vien gatavu. Nekā daudz nav ko līdzināt. Grāvju ūdens ir tik daudz sakrājies. Ja viņš viss tek tur lejā, uz to pusi. Vienkārši nepabeidz rakt. Nepabeidz rakt, jo nebija materiāli, kur vairāk likt. Tā nobraukt, tur liek viss jārok nost. Liek tāds skats peļķīt. Lūk, tāds līmenis ar te būs, viss jānorok nost mošēnēs. Te bišķi norakš, lai ir kur grozīties, darboties. Tā pamatne, ka jau ir. Tas augstums.
grāvis izrakt, lai tas ūdens var tecēt šurp. Būs jārok tālāk grāvi, turēs tā krustojumi. Mazliet platāk šito malu, kad darbošos, nekrīt iekšā viss, pēc tam nebūs materiāls, no kurienes paņem. Karākš to bedri. Bedri, jā. Jāpalaiž šitais ūdens, lai nemērcēti to pamatu. Kad diez viņš kaut kur aiztecēs.
jāiztīra. Vajag jēls, te viss ir. Varbūt pēc kādu laiciņu nosūksies un paliks mazliet cietāks. Saturs tam materiālam vismaz būs. Tā ir, ka jau brūktā mala visi iekšā. Kamēr būs ūdens, tikmēr tā te būs.